Kad skan dziesma Kaija, visiem ir skaidrs, ka tā ir grupa Bruģis, kad runā par mazu, sakoptu, zaļu un sportisku pilsētu. Tā ir Madona, pilsēta, kura šajās dienās svin savu 94. Dzimšanas dienu. Un tieši grupas Bruģis mūziķis Andris Sproģis ir sarakstījis un uzdāvinājis savai pilsētai dziesmu. Šogad man ir nozīmīga jubileja un bija paredzēts svētku koncerts. Un koncertam bija vajadzīga tāda fināla dziesma, kura varētu tā, nu, pacelt cilvēkus augšā un tā rastafors sajūts. Ja, un šī dziesma man kaut kā atnāca, ja, un atnāca arī priekš paša, priekš saviem draugiem, priekš savas pilsētas. Ja. Madona, man liekam, tā ir mana dzīve. Lielākā mērā tā ir mana dzīve, un tas ir viss, kas man ir. Un droši vien, ka šī dziesma varētu paņemt daudz klausītājs, jo katrs var atrast savu frāzi, savus tekstus, savu melodiju. Ar draugiem, ar ciesmu, ar Madonu esmu saudzis savu. Un lai arī svētki ierobežojumi dēļ šogad izpaliek ierastajā veidolā, Madonā tomēr tika meklēta iespēja šo svētku sajūtu iedzīvotājiem radīt. Un līdz ar citām aktivitātēm noorganizēts pat motociklistu parādes brauciens. Šogad mazliet savādāk organizējām 25 motociklus, tik cik ir atļauts, bet braucējumu laikā pievienojās arī citi, un jā, tas nozīmē, ka tas cilvēkiem patīk. Šo svētku vispār ir savādāki nekā citi pilsētas svētki, bet es domāju, ka viņi ir nemazāk mīļi. Man ir tik liels prieks par tik daudz sveicieniem mūsu pilsētai svētkos, video sveicieniem. Tas ir tik sirsnīgi mīļi un jauki, un paldies visiem, kas to dara. Un šī svētku diena ir ar aktivitātēm, kas ir māju iekšpagalmos, skatāmas pa logiem un balkoniem, kas ir pasākumi individuāli, labirinti, iepazīsti Madonu, esi savā ģimenē, un tā mēs svinam savādāk, bet, manuprāt, vēl sirsnīgākā citus gadus. To apliecina arī neskaitāmie video un foto sveicieni Madonai, kur ikvienam tika dot iespēju paust savu piederības sajūtu pilsētai. Līdzās tam arī vairāki pārsteigumi. Tostarp iepriekš noslēpumā glabātais grupas Sokrata brīvdienas pēkšņais uznāciens. Šis nav koncerts, šis ir grupas Sokrata brīvdiena dāvana Madonas pilsētai pilsētas svētkos. Esam paši noilgojušies pēc publikas. Izskatās, ka publika ir noilgojusies pēc mums. Un vienkārši šobrīd izbaudam viens otru. Man liekam, visvairāk tieši pietrūkst tās zaļumvalles, jo tā kā, nu es nezinu, tās ir tās, tieši tās vasaras pirmās sajūtas, kā arī iezīmē vasaru, bet tā kā šoreiz tāds nav, tad ir Maksimas tev laukumā jāķer šī sajūta. Te varētu visa Madona sanākt 2 metru ievērot distanci un klausīties un tusēt ļoti skaisti. Un kā uzsver paši madonieši, it viss, kas šajās dienās piedzīvots, ir kā apliecinājums tam, ka ja vien paši esam pozitīvi ar vēlmi radīt svētku sev, tad svētki izdodas kaut citā veidolā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.